Ventspils pašvaldības uzņēmums komunālā pārvalde šogad piedalījies vairāku ielu labiekārtošanā. Arī mazajā Priežu ielā, kur pašvaldības Sijā Ūdeka izbūvēja ūdensvadu un kanalizācijas tīklus, komunālā pārvalde parūpējusies par apgaismošanu, jo šādu vēlmi izteikuši iedzīvotāji. Pagalms mēs nevaram izgaismot, jo pagalms tas ir cits īpašums. Jā, viņi var, protams, startēt uz tam pašvaldības atbalsta naudiņām, bet mēs izbūvējam mazā Priežu ielu. Kas mazo Priežu ielu, tā ir pašvaldības īpašums, mēs izbūvējam apgaismojumu, kas faktiski pārklāja tur kādas 4-5 mājas apmēram. Tā kā tomēr cilvēkiem tas viņa lūgums tika uzklausīts pašvaldībā un tad darbs tika izdarīts. Ir jāapzinās īpašums, jo ir koplēšanas platības un ir privāti īpašums. Un privāti īpašumi tur, diemžēl, pašiem iesaimnieko. Turpmākajai pagalmu labiekārtošanai un apgaismošanai iedzīvotājiem jāmeklē citi iespējamie risinājumi. Pašvaldība nav tiesīga rīkoties sev nepiederošā teritorijā.